Turisma sezona Latvijā sākusies ar divām slēgtām pārceltuvēm. Līgatnē to gan tikai remontē, bet Dunavā pārceltuve slēgta pavisam. Vienā pašvaldībā stāsta, ka šādi iedzīvotājiem pārvietoties ir ērtāk un ātrāk. Otrā spriež, ka pārcelties pār upi vietējie vairs nav ieinteresēti, jo saremontēts ceļš gar to. Plašāk stāsta Dinija Jemeļjanova. Trose no Daugavas izvilkta, pontoni atstāti upes malā. Dunavas pārceltuve nevien tikai kā pakalpojums ir slēgts, bet arī kā transportlīdzeklis vairs fiziski neeksistē, izjaukts. Īpašnieks palicis otrā krastā, nevēlas par savu mūža darbu runāt, jo skumji. Telefonsarunā gan uzsver, ka meklējas kādu, kas rūpalu pārņemtu, taču neviens nav atsaucies. Pašam turpināt neļauj veselība. Un, protams, arī citi iemesli, tostarp pasažieru trūkums. Dunavieši bijuši kūtri pārbrauktuves izmantotāji. To neviļus atzīst arī ciematā sastaptiem. Pēdējo reizi braucām pagājuši gadu uz Daugavpili. Tad pa šito pusi Dubļāns. Ceļš bija tāds, bērni Daugavpilī dzīvo, un tā jau vairāk mums Jēkabpilī darīšanas visas ir. O Jēkabpils tagad arī mums ir viegli sasniedzama asfalts, tā kā mums nav. Kas? Nu vienīgi tā, ka viņa visu mūžu tie bijusi, tas jau nu gan. Nu, piemēram, kaut vai uz to pašu Aglonu, lai aizbrauktu, nu, cēlās pāri, vai tur uz šeieni, lai atbrauktu uz kapu svētkiem cilvēki, tā izmantoja, bet redz, ka... Un kā ar turistiem? Nu, turisti, nu, mums te, nu, es nezinu. Gan jau pārcelsies Līvānos pāri un brauks pa asfaltu šajieni. Nu, tā kā turisti jau te pamas pie mums. Tepat aiz Dunavas no māja līdz novembrim darbojas Raiņa muzejs Tadenava. Daudzi Raiņa muzeja Tadenava apmeklētāji izmantoja Dunavas pārceltumi. Tad mēs arī ieteicām šo Dunavas pārceltumi kā vienu no iespējām ātrākai nokļūšanai galamērķī. Un arī kā industriālā mantojuma objektu. Pārceltuvi tās īpašnieki bija izveidojuši no pontoniem, kas agrāk bija paredzēti tanku pārcelšanai. Tā bija unikāla būve, kas darbojās ar motora palīdzību. Tomēr pārceltuve kā vieta, kur ar laivām vai plostiem šķērsot Daugavu, šeit izveidojusies jau krietni senāk. Vien pērni šo vietu pašvaldība labiekārtoja, uzbūvēta nojeme un laterna, kur uzgaidīt, kad piebrauks pārceltuve. Pašvaldība no savas puses izdarījis ir visu sakopas krastu, izdarījis visu, lai tur ir piekļūšana un viss pārējais, tas ir bizness. Biznesā droši vien ir kaut kādas nianses, kuras šobrīd parāda, ka tas bizness vairs nav pietiekami interesants. Tikmēr Līgatnē pārceltuvi pār Gaujai uztur pašvaldība, tiesa ar valsts iestādes palīdzību. Šogad arī šī pārceltuve ir slēgta, taču uz laiku. Dabas aizsardzības pārvalde ir pārceltuves īpašnieks un šonadēļ uzsākti remontdarbi. Savukārt pašvaldība apņēmusies nodrošināt pakalpojumu. Gadā tas izmaksā 35 līdz 40 tūkstošus eiro, bet no biļetēm iekasē vidēji 25 tūkstošus eiro. Pašvaldībā uzsver, ka tas galvenokārt tiek darīts ne turistu, bet vietējo iedzīvotāju dēļ. Jo cilvēki, kas dzīvo vienā teritorijas pusē, bet darba vieta skola vai bērnvārši ir otrā vietā, un tas ir ļoti būtiski, jo tuvākais tilts mums ir 10 km attālumā. Dunavai tuvākais tilts atrodas 44 km attālumā. Gan pašvaldība, gan vietējie cer, ka darbību neapturēs pārceltuve blakus pagastā. Tā šobrīd ir pēdējā Latvijā, kur ar mašīnu var pārcelties pāri Daugavai. Dinija Jemļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.